Labrīt. Bet iesāksimies noteikti ar kopējo situāciju. Vēlamies saprast, kāda tā ir ar patvērumu meklētāju plūdumu, pieplūdumu Latvijai. Un, ja mēs tā raugāmies uz skaitļiem, droši vien tie jums ir pavisam konkrēti. Cik tad daudz lūdz šo patvērumu Latvijā? Nu, jāsaka tā, ka pēdējos gados skaits ir tiešām iespaidīgs. Ja? Ja pirms tam mēs kaut kādus 5 gadus apakaļ varam runāt par 170, tad pagājušā gadā tie bija 1624 patvērumu meklētāji, kas lūdz patvērumu. Šogad ir 399 šobrīd, bet ir arī plus. Mēs varam teikt, ka jāskaita vēl klāt ir arī tie, kas pieprasa atkārtoti un kas pieprasa arī mēs atjaunojam šo izskatīšanu, jo cilvēks ir bijis aizbraucis un viņš tiek atgriezts, tad kopējais skaits jau ir 600. Mm-hmm. Ja, tā kā darba pietiek un tas ir un tas process, par ko mēs arī gribam runāt, ir īstenībā ļoti sarežģīts. Ja, tas nav tāds vienkārši atnesa dokumentus, iesniedza, pārbaudīja, izsniedza, bet mēs arī vēlamies informēt, ka šis process ir ļoti, ļoti sarežģīts un laikietilpīgs, kā arī šīs te pārbaudes ir ļoti nopietnas, jo mūsu darbs ir saprast, vai tam cilvēkam tiešām ir nepieciešams patvērums viņu vajātanī valstī, no kuras viņš nāk, vai nē, un tas ir būtībā no vārdiem. Un ja mēs paskatāmies, nu, šobrīd mēs saprotam arī visu ģeopolitisko situāciju. Un, ja mēs paskatāmies valstis, no cik valstīm ir šie patvērumu meklētāji, tad pagājušajā gadā tie ir no 51 valsts, un šogad tie ir no 46 valstīm. Un katra valsts ir jāsaprot, kas tam valstī notiek. Vai tur tiešām politiskā situācija ir tāda? Vai tur tiešām ir vajāšana daļa? Jums taču nav savus aģentu tīkls visās tur, tajās valstīs vai dažās no tām, kas varētu ceļot no valsts uz valsts? Protams, piemēram. Ka nē. Par to ir stāsts, ka, lai to izpētītu, mūsu darbiniekiem ir jāizpēta vēl tā valsts, lai varētu saprast, ko stāsta cilvēks, kā viņam, piemēram, saistībā ar rasi vai ar tautībām vai ar viņa sociālo grupu, viņš tiek vajāts. Viņš to stāsta. Un mums ir no drošiem avotiem jāpārbauda šīs valsts informācija, jo tai valstī jau mēs neko prasīt nevaram. Mm-hmm. Ja, tā kā tas ir tāds, nu, jā, tikai tā izskatās, ka tas ir vienkārši. Nē, tas nav vienkārši. Es domāju, varbūt šajā brīdī der arī atgādināt skatītājiem tīri juridiski, ko nozīmē patvērumu meklētāja status. Kā, uz cik ilgu laiku, uz kādiem nosacījumiem tas tiek piešķirts? Jūs runājat par šo te pagarināšanu. Jā, nu kādi ir tie termiņi un kādas tiesības tas paredz pēc tam cilvēkam šeit? Patvērumu meklētājs ir tas, kurš ir pieprasījis patvērumu. Tas nenozīmē, ka viņam piešķirs patvērumu. Jā? Tātad patvērumu meklētājs ir, viņš ir uz to laiku, kamēr tiek piešķirts status vai nu atteikt status. Ja? Tātad process, kurā ir šī izvērtēšana. Patvērumu meklētājs, viņš to par to, tanī brīdī, kad viņš ir robežsardzē, lūdzis šo patvērumu, ja? Tad ir pirmā intervija, viņa dati, visi pirkstu nospiedumi, sazināšanās ar citām Eiropas valstīm vai nav prasīts. Un visa šī te procedūra, līdz tam brīdim, kamēr ir galīgais lēmums, ja, jo, piemēram, mūsu lēmumu vēl var arī pārsūdzēt tiesā. Un tas ir patvērumu meklētājs. Tanī brīdī, ja mēs piešķirām bēgļa statusu, patvērumu meklētāja status tātad viņam zūd, tas ir mēs normālā veidā, nomēram, 3 mēnešu laikā no tā brīža, kad mēs pieņemam lēmumu par lietas uzsākšanu, 3 mēnešu laikā mēs pieņemam lēmumus. Protams, ir arī pagarinājumi līdz pat gadām, jo nu, nevienmēr tas ir izdarāms šajā laika posmā, arī ievērot mūsu kapacitāti. Kādā proporcijā šie patvērumu meklētāji lūgumi tiek saņemti jums? Es domāju, cik daudz tā ir organizēta, iepriekš plānota, zināma, nu, cik to var plānot, nu, nepieciešamies pieši no šo cilvēku puses, un cik daudz tie ir tādi gadījumi uz robežas, kad arī robežsardze aiztur iespējams jau centienos nelikumīgi šķērsot robežu, un tad jau tiek formēts šis patvērumu meklētāja pieprasījums.
Ir dažādi. Šādā veidā mēs tieši neuzskaitam, jā, jo no tā pirmā procedūras pusīt ir no tās robežsardes. Bet ir dažādi. Ir gan robežu kontrolas punktos, gan cilvēkiem, kuriem šeit ir bijusi vīze, piemēram, un darbs. Vai arī viņš ir studējis, un viņš saprot, ka nē, viņš negrib braukt projām. Un arī šādā veidā izmanto šeit ilgāk palikt. Bet nu, šis nav tas gadījums, kad piešķirs šo te patvērumu. Jā, ir arī šādi ļaunprātīgi gadījumi un diezgan daudz, kur cilvēki vienkārši lai uzturētos šeit ilgāk vai arī vienkārši meklējot labākus dzīves apstākļus pieprasa patvērumu. Jo, ja mēs skatāmies pie no statistikas, nepilni 10% ir tie, kuriem status tiek piešķirts. Mm-hmm. Jā, tā kā arī tādā veidā mēs varam skatīties. Tad ļoti liela ir daļa tā, kuriem šis status tiek atteikts. Kas notiek tajā brīdī, kad ir tas lēmums par atteikumu? Personai ir dotas tiesības brīvprātīgi izbraukt. Pie tam ir iespēja saņemt, gan tātad viņam tiek iegādātas arī biļetes, lai varētu nu, aizbraukt apakaļ. Ir arī starptautiskās migrācijas organizācija šobrīd ir finansējums Eiropas, kur arī var palīdzēt ne tikai ar biļetēm, bet arī ar pirmo brīdi, kad uzsākt dzīvi apakaļ savā valstī. Tad projekts ir uzsācies atkal un ir šāds finansējums, kas ir ļoti labi. Bet ir bieži gadījumi, kad personas, pirmkārt, viņiem tiek sniegt juridiskā palīdzība, personas pārsūdz tiesā. Un atkal sākas vēl viens process, vai arī tad, kad ir tiesa jau pieņēmusi šo te galīgo lēmumu, ka ir atteikums, persona var arī atkal vēl atkārtot iesniegt pieteikumu, jo viņš atcerējās, ka kaut ko viņš nav mums paziņojis un jā, un process sākas atkal. Kāpēc cilvēkiem šeit? Kas šeit dzīvo, vai nu kā pilsoņi, vai ar pastāvīgās uzturēšās atļauju, nu, teiksim, ņemsim pamatā droši vien pilsoņu kopu, būtu kas vairāk jāzina par patvērumu meklētājiem, jo viņi reāli Latvijā patvērumu neprasīs. Loģiski, viņi šeit ir valsts piederīgie. Kāpēc kontekstā ar to kampaņa cilvēcība, atsaucība, atbildība? Ko jūs tur gribat tieši uzsvērt un kā sasniegt cilvēkus? Mēs vēlamies, lai pirmkārt varētu saprast, ka ir arī cilvēki, kur, nu, ģeopolitiskā situācija, karstie punkti, ka tiem cilvēkiem ir daudziem, kuriem ir šīs te problēmas un ka ir cilvēki, kuriem ir jāpalīdz. Un ka tomēr ir arī jāatšķir šīs te, ko mēs arī visu laiku arī sakam, šo nelegālā migrācija un ir patvērumu meklētājs, kuram tiešām ir vajadzīga palīdzība. Mēs mēģinām šo parādīt, ka ir jānodala arī šāda izpratne par šiem cilvēkiem. Bet es saprotu, jūs uzrunāsiet ne tikai sabiedrību, bet arī pašiem patvērumu meklētājiem. Kaut kā šīs kampaņas ietvaros skaidrosiet tiešām tās viņu tiesības, viņu pienākumus, ko tas viss nozīmē. Jā, pienākums arī starp citu. Jā. Jā, mēs vairāk tieši gribam uzsvērt šos te pienākumus, sadarboties. Tā ir viņu atbildība sadarboties, lai mēs varam pieņemt šos te lēmumus. Otrkārt, mūsu centri, kuros viņi pārsvarā uzturās, nu, kāda ir tā kārtība? Ir jāsaprot, kāda, ko drīkst darīt, ko nedrīkst darīt. Un mēs veidosim šos te pat animācijas, lai cilvēkiem vieglāk uztvert materiālus 8 valodās. Jo, nu, ja mēs runājam par tām 51 vai 46 valstīm, tur ir tiešām tik ļoti dažādas valodas, tik daudz cilvēki. Un ir jāmēģina par ugunsdrošību kaut vai stāstīt tā, lai viņš tiešām saprastu, kas viņam ir jādara un ja kaut kas notiek, kur viņam jāskrien. Ja? Jo mūsu darbinieki, tie pāris, kas dežūrē, tad viņi to nevar izdarīt tik vienkārši, kā liekas. Jā, protams, ir arī mentori, ir sociālie darbinieki, bet nu, tas darbs ir diezgan sarežģīts.